Re, viss ēters ir te! Parīt mēs plašāk jau skaidrojām, ka no 1. janvāra Latvijā mainīsies ģimenes valsts pabalsta apmēri, kā arī to piešķiršanas un izmaksas nosacījumi. Ko vēl nākamais gads iezīmēs iedzīvotājiem, ģimenēm ar bērniem, pensionāriem un maznodrošinātājiem? Par aktualitātēm labklājības nozarē atbildīgo ministru Gati Eglīti mēs šorīt izveicāsim plašāk. Labrīt. Labrīt. Ja labklājības ministrijai papildu prioritātēm nākamā gada valsts budžetā tad piešķir 34 miljoni eiro. Nu, iezīmēt, ko ar šo finansējumu, ar šo papildu finansējumu, protams, arī pamatu budžetu izdosies risināt, jo atrisināt jau diez vai. Nu, jāsaka, tā kopējā summa ir krietni lielāka, jo, piemēram, tas pats ģimenes valsts pabalsts papildus 2022. Gadā tie ir vairāk 80 miljoni, un var pieskaitīt arī, piemēram, to pašu neapliekamo minimumu 500 eiro, kas būs gan algām, gan pensijām. Īpaši jau pensijām, tas ir mūsu labklājības ministrijas sadaļā, un tur tā summa ir vēl kādi 100 miljoni klāt. Tā kopējā papildus summa labklājības nozarē ir krietni lielāka. Ja mēs skatāmies atsevišķas grupas, mēs jau minējām ģimenes ar bērniem, arī pensionārus, maznodrošinātos, kas ir fokusā, varbūt, ja tā var teikt, kurai no šīm grupām varbūt vairāk pievērsīsies arī labklājības ministrija? Nu, jāsaka, nākamajā gadā mums sanāk ģimenes ar bērniem, īpaši jau daudz bērnu ģimenes, tas ir tas mūsu, jāsaka, arī koalīcijas uzsvars vai drīzāk varbūt divas partijas īpaši no koalīcijas sastāv, kuras tieši par ģimeņu politiku, īpaši par daudz bērnu ģimeņu politiku rūpējās vairāk, un tas ir viens ļoti būtisks virziens, ka šī ģimenes valsts pabalsts pēc ilgiem laikiem tiek nu, gandrīz vai dubultot daudzās teiksim, vairākos gadījumos. Un protams, arī pensionāri teiksim, ienākumi, senioru ienākumi būtiski palielināsies, īpaši jau no 1. jūlija. Varētu teikt arī šis princips, ka pensijām nu, nevajadzētu maksāt nodokļus lielā mērā tiks izpildīts. 80% apmēram no pensionāriem nevajadzēs vispār maksāt iedzīvotāju ienākumu nodokļu. Bet tas ir uz kaut kā rēķina vai nāk kaut kam nost? Es domāju, tas sociālā budžeta nospriegojums. Mums tad buferis sāks straujāk dilt līdz šim esošais vai kāds? Nu, jāsaprot, ka mēs jau jebkurā gadījumā, ja paskatās kopējo budžeta situāciju, mēs dzīvojam uz parādu. Tas ir, nu, jebkurā gadījumā, gan pagājušajā gadā, gan arī šajā gadā, 22. Gadā būs visticamāk 4-5% no IKP parāds. Ja? Nu, tad te ir izšķiršanās starp dažādām nozarēm. Nu, Kas notiek ar maznodrošinātiem? Vai to skaits mūsu valstī pieaug? Cik pat laban ir? Jo, nu, mēs zinām, pandēmija, protams, rada savu ietekmi arī elektroenerģijas cenu kāpums, benzīns, degviela, apkura, viss. Jā. Nu, jāsāk ar to, ka 21. Gada janvārī tika aktualizēts šis maznodrošinātā un trūcīgo status, vispār tie līmeņi tika mainīti, paaugstināti, tad definīcija, kas skaitās trūcīgais un maznodrošinātais, tagad ir, ja tā var teikt, dāsnāk, ja var cilvēks būt ar lielākiem ienākumiem. Tas ir pirmkārt, bet arī pēc šīs jaunās, teiksim tā, formulas nav novērojams, nu, būtisks kāpums, teiksim, attiecībā uz maznodrošinātājiem. Bet cik daudz iedzīvotāji ir šajās grupās maznodrošinātājs, kā jūs minējāt? Man liekas, ka bija, ja kopā skatās, ap 50 tūkstoši kaut kas tāds bija, jā. Bet, protams, tagad ir jaunā situācija ar šīm energoresursu cenām, un skaidrs, ka tas būs izaicinājums daudzām ģimenēm, maisaimniecībām, īpaši jau apkuras sezonā. Un tāpēc arī mēs šodien koalīcijā arī runāsim par tiem risinājumiem, ko mēs varam piedāvāt ne tikai trūcīgiem, maznodrošinātajiem, tiksim, šīm mazāk nodrošinātajām grupām, bet arī plašākai ekonomikai. Ko rosinās labklājības ministrija šajā sarunās? Mēs rosināsim, ka valsts piedalās ar līdzfinansējumu attiecībā uz mājokļu pabalstu. Tad pašvaldībām sedz, nu, redzēsim, mēs esam piedāvājuši 50% apmērā izdevumus par mājokļu pabalstiem. Tas tad būtu pusīt sēdz pašvaldības un pusministrija? Tieši tā, jā. Uz apkuras sezonu, janvārs līdz maijas. Kaut kāds cits vēl mērķēts pabalsts noteiktai maznodrošinātā grupai arī izmaksas veidā vai tikai runa par mājokļu? Jāsaka, mājokļu pabalsts ir ļoti, ļoti mērķēts atbalsts, jo tas tiešām pienākās tikai nu, zemāko ienākumu mājasaimniecībām. Nu, tā varētu teikt līdz aptuveni 200 eiro uz mājasaimniecības tiksim, tā, dalībnieku. Tā kā tas jau ir
Nu, skaidrs, ka budžeta nauda, jūs teicāt, 4-5% uz parādu, tik un tā jāizšķirās, kurai nozarei ko dodam, jo pašlaik tas parāda pieaugums ir visai liels. Vajadzēs par aiznākamā gada budžetu domāt jau pie fiskālās disciplīnas atgriežoties citādāk. Bet kā ir ar inflācijas prognozēm? Iepriekš arī kritizēts, ka tas nav ņemts vērā. Vai nu, izdosies labklājības sektoram to soli spērt uz priekšu, vai arī noēdīs inflācija tos labumus, ko varbūt no budžeta varēs piedāvāt cilvēkiem? Jā, ļoti labs jautājums tādā ziņā, kad inflācija tiešām parādās kā nozīmīga problēma. Un es domāju, nākamā gada sākumā arī būs liels lēciens īpaši dēļ apkurs un energoresursu cenām. Nu, mums ir viens instruments, jo īpaši tad šī indeksācija, ikgadējā indeksācija 1. Oktobrī tika veikta palielinājums aptuveni 4-5% apmērā. Ja? Nu, tas nozīmē, ka nākamgad 1. Oktobrī, kad veiks to inflāciju, tad visticamāk, ņemot vērā šī gada inflāciju, tie varētu būt 6-7%, ko es redzu tā, nu, tad, lai kompensētu inflāciju. Vēl runājot par minimālo algu, bet labāk mūsu valstī tie ir 500 eiro. Decembra sākumā Eiropas Savienības dalību valsts vienojušās par adekvātu minimālo algu. Ko nozīmē šis termins adekvāta minimāla alga un ko tas vispār iezīmē Latvijai? Mm-hmm. Jā, es domāju, ir uzsvars tiešām uz to adekvātu. Un tie bija vairāki gadi Eiropas Savienībā dalību valsts būtībā cīnījās par šo definīciju arī. Nu, ko tad nozīmē adekvāta minimāla alga Eiropas Savienībā, jebkur Eiropas Savienībā par pilnu laiku darbu? Ja? Nu, un ir šogad laikā nonākuši pie varētu teikt, pie formulas, ja? Nu, ka tas ir aptuveni 50% apmērā no vidējās algas. Nu, tas tiek uzskatīts, ka tas varētu būt tāds adekvāts minimums, kas būtu jāsaņem par pilnu laiku darbu. Bet, protams, ir dalībvalstis, kuras var iet arī tālāk un ātrāk. Piemēram, tāpat Vācija, jaunā valdība, viņi paziņojuši, ka viņiem minimāla alga būs apmēram 60% no vidējās algas. Bet Latvijā skaitļos, kāda būs tā minimāla alga un kad? Pagaidām mums ir apmēram 43% no vidējās algas, bet 23. Gada janvārī mēs jau esam būtībā vienojušies ar gan koalīcijā, gan arī ar arodbiedrībām un darba devējiem, nu, ka viņi būs noteikti stipri jāceļ. Es redzu, ka tie vismaz 600 vai iespējams vairāk. Vai tajā brīdī viņi būs adekvāti, salīdzinot ar visām pārējām lietām? Nu, to mums, protams, jāskatās līdz arī šīs makro prognozes. Arī vidējā alga līdz tam laikam varbūt mainījusies. Arī... Mēs iegūstam citu procentu jau no vidējās algas. Tieši tā. Bet nākamo mēnešu laikā mums ir jāvienojās valdībā tiksim, par to formulu, kādu mēs uzliksim būtībā katru gadu, lai valdībai koalīcijai nav jālem šis jautājums. Mēs ieliekam likumā konkrētu... Tas automātiski vienkārši palādās? Tā automātiski tieši tā. Tas no Eiropas ir tādā direktīvas līmenī vai ieteikuma līmenī? Tas būs direktīva, jā. Vēl viens temats būtisks, par ko mēs vēlamies runāt, bez vecāku gādības palikuši bērnu aprūpe, bērni, kas ir bērnamos, kā mēs zinām, sistēmas bērni, arī par to sabiedriskajā mediji daudz arī stāstījuši. Ministri nesen rīkoja kampaņu, es gribu savas mājas, lai veicinātu sabiedrības izpratni par bāriņiem un arī mudinātu ģimenēs ņemt šos cilvēkus, kuriem nav vecāku bērnus. Nedaudz virs 500 bērniem pašlaik ir palikuši institūcijās. Kāds ir tas jūs tālākais redzējums, pie kāda scenārija mēs varam turēties, lai nebūtu bērnu namu bērnu, kas sākotnējā nemaldos vispār līdz šī gada beigām bija jā. Jā, iecerēts? Tieši tā. Tāds bija iepriekšējā ministra mērķis. Jāsaka, tāda lielākā, varbūt tas izaicinājums ir, ka lielākā daļa no šiem bērniem ir pusauģu vecumā. Un bieži vien ar smagu pagātni, ar atkarības problēmām, uzvedības problēmām un tā tālāk. Un, teiksim, šiem bērniem visticamāk nepieciešama nu, cita pieeja. Un es redzu to modeli saistībā ar krīzes auģu ģimenē. Ja, tad ģimenes, kuras ir gatavs strādāt ar šiem jauniešiem, dot viņiem izglītību, dot viņiem darba prasmes, dot viņiem darba ētiku, nu, teiksim, tā, lai viņus izvestu lielajā dzīvē. Būtībā ja no tiem pusauģu gadiem 12-13, ja, lai ievest lielajā dzīvē, lai viņi būtu sagatavoti, lai viņi būtu lietas koks. Ja, jo... Kas te būs tie devēji ja, šajā situācijā? Mēs ministrijā tiešām par šo ļoti nopietni domāsim. Visticamāk būs jāpalielina arī šie atbalsta apjomi nu, ģimenēm, krīzes ģimenēm, kuras gatavs strādāt ar šādiem jauniešiem.
Es citu izeju, godīgi sakot, mums neredzu. Bet ir vēl tas, nu, ielietot šo svešvārdu kapacitāte, vēl šīs ģimenes, kas būtu gatavas ņemt? Vai tas vispār ir atkarīgs no pabalsta? Varbūt naudu dod, cik gribi, bet, nu, īstenībā tas ir ļoti nopietns un sarežģīts izaicinājums uzdevums. Jāsaka, pēdējo 5-7 gadu laikā ir ļoti strauji izaudzis šis audžu ģimeņu skaits Latvijā. Es domāju, ka viena daļa no šīm ģimenēm gribēs un varēs strādāt arī ar šiem jauniešiem. Cik daudz naudas šiem mērķiem varētu kā atlicināt jau perspektīvā skatoties? Vai par to vispār ir jau kaut kādas realitātē balstītas aplēses bijušas vai tikai par mēs veiksim, jā, mēs veiksim aprēķinus, bet, protams, tie ir miljoni, bet es domāju, ka tā būtu tiešām ļoti labi ieguldīta nauda, jo ja katrs jaunietis, ko mēs padarīsim tādu lietas koku, ja sabiedrībai noderīgi, tas būs iegums mums visiem. Ja mēs zinām, ka šodien valdība plānojas lēmt par to, kā tad mēs dzīvosim pēc 11. janvāra, pēc ārkārtējās situācijas, runājot par balstu vakcināciju pagājušā gadā smagi cieta sociālās aprūpes centri, gan darbinieku vidū, gan, protams, arī iemītnieku vidū. Šobrīd cik daudz no centra darbiniekiem un iemītniekiem ir saņēmušo balstu vakcīnu? Jā, nu jāsaka, mēs jau no jūnija ļoti sistemātiski, tas bija arī mans kā ministra numur viens uzdevums, nodrošināt, lai sociālās aprūpes centros būtu vakcinācija visaugstākajā apmērā. Un tas mums ir izdevies, tiešām tas bija sistemātisks darbs, un tagad tas ir tiešām tuvu 100% gan klientu iedzīvotu iemītnieku pusē, gan arī darbinieku. Tas ir primārā vakcinācija? Primārā, jā. Un balsts vakcinācija? Balsts vakcinācija ir aptuveni 30% no klientiem. Apmēram 30% un no darbiniekiem 15%, laikam. Jo, redzēt, darbinieki samērā vēlu arī vakcinējās. Tik pie primārās vakcinācijas. Jo, jāsaka, tas nebija viegli, jo bija daudz darbinieku, kas pretojās varbūt arī šim uzstādījumam. Nu ko, raudzīsim, kā virzās tālāk. Noteikti novēlēsim veiksmi arī jūsu darbos. Un paldies, ka atnācāt šorīt pie mums. Paldies jums. Paldies. Paldies. Par labklājības tematiem šeit rītā mēs sarunājamies ar atbildīgo ministru.